šeit ir nopietni jādomā valstiski. Viens tas ir, mēs varam skatīties uz kā biznesu, bet tā ir smaga sērga. Latvijas līmenī tā ir ļoti smaga sērga. Kaut vai statistiski. Ja mēs ņemam, ka Latvijā ir 600 tūkstoši ekonomiski aktīvi iedzīvotāji, kas ir tie, kas pienes ekonomikā naudu un apgrozšo, tad, teiksim, naudu, no kuriem nāk nodokļi, tad mēs redzam, ka šeit ir 400, ja nemalos bija 28 tūkstoši, ir iesaistīts ja, šajā. Tik precīzi nemācīšu pateikt, ja, bet nu daudz. Tad ir, nu, skaits ļoti milzīgs, kas ir iesaistīts tieši ātrošo kredītu slogā. Un viņi ir uz āķa. Šie cilvēki ir uz āķa. Viņiem bieži vien nav izejas no šīs situācijas. Kas notiek? Mēs redzam, šobrīd valdībā ir strateģiskais mērķis aktīvi cīnīties pret ēnu ekonomiku. Ko jūs domājat, kas notiek ar šiem cilvēkiem? Viņiem ir pretējs mērķis. Viņi, lai vispār no šī izkļūtu, viņi labprāt grib iet ēnu ekonomikā pieprasīt aplokšņu algas, lai nebūtu iespēja ties izpildītājiem šo naudu piedzīt. Viņi varētu izdzīvot. Viņi pieprasa uzņēmējiem, un es varu pateikt no manas nozares, mehānisms nevar dabūt. Tu kaut vai esi gatavs ņemt 3000, 2000 eiro maksāt, viņš negrib. Viņš labāk grib 1200 vai 800 eiro skaidrā naudā sev kabatā, jo sādāk viņš neredzēs nekapēkt no šīs naudas. Un tā ir akūta problēma. Mēs ejot uz priekšu, palīdzot šim biznesam attīstīties, ko mēs redzam gads no gada kāpj, mēs palainalam plaisu visā sabiedrībā un ekonomikā. Redzam vienu lietu, kā Gruzija tik vaļā no šīs sērgas. Kā Gruzija? Valstiskā līmenī Gruzija paņēma, atbrīvoja visus no ātrā kredīta sloga, vienkārši atbrīvoja, nomaksāja viņu vietā un deva viņam jaunu iespēju. Valstiski domājot, tas ir vienīgais normālais risinājums.